Uzņēmums AGO ir dibināts 2011. Gadā. Tā veiksmīgas attīstības pamatā ir komanda, kas sastāv no augsti kvalificētiem speciālistiem ar daudzu gadu pieredzi savā jomā. Uzņēmums veic plašu pakalpojumu klāstu zemes ierīcības, ģeodēziskos un kadastrālās uzmērīšanas darbos. Attīstoties jaunākajām tehnoloģijām un veicot investīcijas tajās, uzņēmums piedāvā arī lazerskanēšanu jeb līdera punktu mākoni. Šīs tehnoloģijas, ko mēs pielietojam, nodrošina to, ka mēs kā mērnieki objektā pavadām daudz mazāk laika, bet dati, ko mēs iegūstam, ir daudz vairāk. Un ar tādu pašu precizitāti vai pat lielāku precizitāti nekā izmantojot varbūt klasiskās mērniecības metodes. Tieksim, tikko vairāk kā 70 hektāru lielu objektu mēs uzmērījām vienā dienā. Viens no mērniekiem ar bezpilotu lidaparātu veica fotogrammetriju, veica lazerskanēšanu, ieguva datus par īpašam esošo situāciju. Otrs tikmēr var veikt apvidu esošo robežu apskatīšanu, uzmēra esošās robežzīmes. Veic kontrolmērījumus, dati, kurus mēs iegūstam, viņus pēc tam es šeit birojā varu arī apskatīt, veikt kārtīgu situācijas izpēti un arī situācijas elementus attēlot precīzāk. Un tā rezultātā arī īpašniekam ir garantija, ka visi šie sagatavotie dokumenti, viņi pēc tam netiks atzīti par kļūdainiem, un tas robežu plāns viņiem būs arī pareizs un nekas robežās nemainīsies. Nu šodien mums ir līdzi paņemta Stonex GNSS iekārta. Mēs viņu izmantojam saviem bezpilotu gaisa kuģiem priekš bāzes. Jā, tāpat mēs arī izmantojam viņu kā bāzes stācija priekš rover risinājuma. Tas nozīmē, ka mēs saņemam visu informāciju, korekcijas taisni pa taisni no šitās iekārtas. Un arī grūti sasniedzama teritorija, pieņemsim meža apvidu. Jā, mēs varam diezgan mierīgi veikt mērniecības darbus un sasniegt savu nepieciešamo mērniecības centimetru precizitāti. Jā. Esmu saslēdzis kopā tagad mūsu bāzi risinājumu. Ar radio signālu šobrīd nonāk korekcijas uz mūsu rovera sistēmu. Un precizitāte, ko es šobrīd redzu uz kontroliera, tie ir 3 mm plaknē un 5 mm augstumos, kas ir diezgan augsts un labs rādītājs. Tiešām iekārtām ir iekšā ir iebūvēta IMU sistēma, kas mums ļauj mērīt līdz pat, ot, skatieties, 30 grādi veikt mērījumus. Jā, un viņš punktu projicē atpakaļ, kur viņam ir kārta, gals, un līdz 60 grādiem. Tie ir 60 grādi. Citreiz mērniekam ir jātiek klāt pie attiecīgām elementiem, tā kā caurtekas teknis, jā, un grūti sasniedzama teritorija, pieņemsim, jā, viņš mierīgi var veikt šādu šķībus, kā saka, mērījumus, neskatīties uz burbulīti, vai viņam ir līmenis vai nav, jo vienmēr punkts būs attiecīgā vietā. Lūk, šeit ir bezpilota gaisa kuģis, kas ir aprīkots ar lāzera skenerīti no Yellowscan, kur mēs arī pārstāvi esam. Mēs arī tirdzniecību veicam un arī paši izmantojam viņam citas projektus un arī demonstratīvos nolūkos. Tā kā ar šo iekārtu mēs spējam uzmērīt aptuveni 8 km vienā posmā 25 minūšu laikā. AGO – mērniecības uzņēmums, kas seko līdzi jaunākajām tehnoloģijām.